Re! Viss ēters ir te! Latvijā ir būtiski trūkumi sniedzot pakalpojumus cilvēkiem, kas cietuši no vardarbības ģimenē, secināts Eiropas padomes ziņojumā. Tomēr uzteikt arī daži Latvijā ieviestās labas prakses piemēri. Plašāk stāsta Zando Zola Palode. Kā mazināt vardarbību ģimenē un vardarbību pret sievietēm? Pie kā secīgi būtu jāpiestrādā, kas jāmaina, kas jāuzlabo? Pēc šādu ieteikumu kopumā Eiropas padomē vērsās labklājības ministrijas pārstāvji. Pēc apjomīga pētījuma tapis ziņojums, kā arī ceļvedis specializētu atbalsta pakalpojumu izveidē no vardarbības cietušām sievietēm. Tas tapis saskaņā ar Eiropas padomes standartiem. Atbilstoši tiem arī secināti nozīmīgākie trūkumi esošajai atbalsta sistēmai. Viens no tiem – Latvijā nav specializēta pakalpojuma, kas sniedz palīdzību no seksuālās vardarbības cietušajiem. Stāsta starptautiskā konsultante Dikija Džeimsa. Bieži upuri atzina, ka valsts iestādes drīzāk viņas vaino, nevis izprot viņu vajadzības. Un ir jāsaprot, kādu upuri ir piedzīvojuši traumu. Bet bieži šīs izpratnes trūkst. Mēs konstatējām, ka pārkāpēji varmākas sistemātiski netiek saukti pie atbildības. Un mēs centīsimies nodrošināt to ar savām vadlīnijām, lai pārkāpēji tiktu saukti pie atbildības un to apzinātos. Jo tas ir ļoti būtiski. Saskaņā ar valsts policijas sniegtajiem datiem 85% ģimenes vardarbības gadījumu cietusi ir sieviete. Anda Čakša, kur uzņēmusies vadīt darba grupu parlamentā ar ģimenes vardarbību saistītos jautājumos, norāda, ka Latvijā joprojām pietrūkst gan izpratnes saistībā ar dzimumu līdztiesību, gan arī trūkst datu par vardarbības ģimenē patiesajiem apmēriem. Sievietes neusticas institūcijām un neziņo par to, tad mēs arī paliekam tādā iluzorā domā, ka vardarbība Latvijā, jeb cīņa pret vardarbību Latvijā ar katru dienu uzlabojas un šie gadījumi kļūst mazāk. Realtātē šobrīd tieši Covid laikā mēs redzam, ka vardarbības skaits pieaug un pieauga arī vardarbības smagums tieši pret sievieti un pret bērniem tajā skaitā. Eiropas padomes izstrādātajā ceļvedī ir 17 konkrēti ieteikumi, ko uzlabot un kā to darīt. Viens no norādījumiem uz 200 000 sieviešu jābūt vienam krīzes centram izvarotām personām. Uz 400 000 sieviešu vienam atbalsta centram no seksuālās vardarbības cietušajiem. Izstrādāto ceļvedi par labu instrumentu uzskata arī organizācijas, kas strādā ar ģimenes vardarbības upuriem. Labās iniciatīvas atsevišķās ministrijās, nevalstisko organizāciju centrā, ka viņi tiek salikti vienkopus vienā strateģiskā dokumentā un arī, ka tiek definēta ar vardarbību, ar dzimumu saistītā vardarbība ļoti skaidri, kas palīdz veidot visiem vienotu izpratni par to, kas ir šis fenomens. Ziņojums ir vairāk kā tāds vadlīnija un savā ziņā ceļa karte mums Latvijā strādājošajiem profesionāļiem un tāds labs un neatkarīgs savā ziņā skatījums uz to, kas būtu nepieciešams pilnveidot, par ko būtu jādomā. Eiropas padome secinājusi, ka Latvijā ir arī vairāki labas prakses piemēri un iespēja pilnveidot pakalpojumus. Tomēr uzsverts, ka neviens pakalpojums nevar strādāt izolēti un visas šīs problēmas jārisina vispārējās politikas kontekstā. Zando Zola, Balodolavs Peršavicis, Latvijas televīzija.